Sakarā ar to, ka mēs ļoti ilgu laiku pavadām mājās, mums ir tāds iespējas pilnveidot savas kulinārijas prasmes. Tāpēc šodien mēs pagatavosim vienu no mūsu mīļākajām receptēm – kolosālo spageti. Šīs recepts pamats sastāvdaļas ir spageti, sirds un tomātu mērce. Kā arī mums vajadzēs sviesu, sāli, piparus un nedaudz zaļumus. Pirmā lieta, kas mums ir jāizdara, ir mums jāuzvāra katliņā ūdens, tad mums ir jāpievieno kripatiņa sals un visbeidzot, kad ūdens jau būs uzvarījies, mēs pievienosim katliņā spageti un ļausim tam vārīties 6 minūtes. Bet kamēr vēl joprojām vārās mūsu spageti, tikmēr es sagriezīšu zaļumus. Tagad mums būs nedaudz sarežģītāks process, mazākiem noteikti ieteicam kādu pieaugušā palīdzību, bet lielākie, protams, var darīt paši. Spageti mums ir nokārs, tagad mums atliek tikai mūsu spageti aptert sviestiņā un pievienot klāt papildu sastāvdaļas. Asumam es pievienošu piparus, bet es garšai pievienošu parmezānu sieru un zaļumus.